Labdien, vīna draugi! Šato verdens veikalos jūs ne tikai varat iegādāties vīnu, bet jums ir arī lieliski iespēja nodegustēt vīnu. Un vīnus, kurus jūs varat nodegustēt, protams, kad mainās no nedēļas uz nedēļu, bet tas jums arī paver iespēju pamēģināt interesantas jaunas lietas un iespējams tātad arī iegādāties pēc veiksmīgas nodegustēšanas šo te konkrēto vīnu, kā arī es mēģinu šajā gadījumā izdarīt. Un tātad šonedēļ, pateicoties tam, ka šī pudele ir atvērta, jums būs iespēja nodegustēt arī ļoti unikālu un interesantu vīnu no Dienvidu Francijas, no maza reģiona Collioure, par kuru esmu jau iepriekš stāstījis, kas atrodas uz Francijas un Spānijas robežas, kur arī vēsturiski ļoti daudz cilvēki ir dzīvojuši no Katalonijas un joprojām dzīvo. Viena no valodām ir arī kataloniešu valoda, kā vietējie paši runā. Un tas ir reģions principā, kas atrodas pie pašas vidusjūras, kur ir arī ļoti unikāli geogrāfiski apstākļi, kas, protams, iedod unikālu raksturu vīniem. Reģions ir slavens ne tikai ar sarkanvīniem, rozā vīniem, stiprinātiem vīniem, bet arī ar baltvīniem, par kuriem es jums pastāstīšu. Un, ja mēs runājam par vīnogu šķirnēm, tad šajā gadījumā tā ir vīnoga ar nosaukumu Grenache Blanc vai baltā Grenache. Un, kas jums ir jāzina par šo vīnogu, kad tā dod ļoti spēcīgus savā raksturā pilnmiesīgus baltvīnus, kas varbūt nav tie parocīgākie un vieglāk saprotamākie baudīšanai, kā saka, vienus pašus, bet tie ir izcili partneri dažādiem ēdieniem. Un šis te ir arī izturēts apmēram 2-4 gadus ozolkoku mucās zem speciālas raugu baktērijas, kas arī piešķir vīnam unikālu raksturu. Mazliet vīns smaržo pēc jūras sāļuma, mazliet pēc kumelītēm, pēc austrumu garšvielām, tad ļoti tāds pārbagāts aromāts vīnam. Un garšas ziņā, kā jau es minēju, ļoti spēcīgs un būs ļoti labs partners, ja jums patīk gatavot dažādas putnu gaļas, krēmīgās, bagātās mērcēs, dažādas pastas ar krabja gaļu, ar omāru gaļu, ēdienu ar trifelēm. Arī šeit ļoti labi nāks talkā tažīnas no, piemēram, Ziemeļāfrikas virtuvēm, karija ēdieni, kur ir arī dominē šīs te austrumu garšvielas. Tā kā šis vīns paver ļoti plaši sakal vīnu un ēdienu baudīšanas un kombinēšanas iespējas. Vīns nāk no Domaine de la Rectorie vīndarītavas, kas principā skaitās viena no labākajām Collioures reģionā. Un šis ir vīns, kas arī savā ziņā pārsteigs tos cienītājus, kas ir gatavi eksperimentēt un pamēģināt kaut ko jaunu. Nu, un katrā ziņā es domāju, ka arī tiem, kuriem patīk Chardonnay vīnogu šķirni, kas arī siltā un saulainā klimatā spēj dot ļoti spēcīgus vīnus, strukturētus vīnus, tad, ja vēlaties pamēģināt kaut ko jaunu, varbūt netik tipisku un tradicionālu, tad arī iesaku atklāt šo te baltvīnu no Grenache Blanc vīnogu šķirnes, no maza, gleznaina, ļoti skaista reģiona Francijas dienvidos, Collioure. Tā kā nāciet un izbaudiet!